Re, viss ēters ir te! Labrīt! Jau vakar aktīvs ciklons Latviju no dienvidiem sāka šķērsot un līdzi sev nesa lietu. Līdz ar to jau naktī daudz vieta ir līdzi, bet stiprākie nokrišņi gan naktī, gan arī dienas laikā ir gaidām valsts austrumos. Tur arī spēkā dzeltenais un oranžais brīdinājums par stipriem nokrišņiem. Diena tātad lielākoties mākoņaina arī lietaina un Kurzemē gan dienas otrajā pusē starp mākoņiem arī izlauzīsies kāds saules stars. Nepārāk silts, gaisa temperatūra šodien sasniegs vien plus 17, plus 22 grādus un siltāka diena gaidām jūras piekrastē, kā arī vietām Latgalē. Tur gaisa temperatūra būs ap plus 20, plus 22 grādiem. Vējš kopumā būs diezgan lēns, bet Kurzemes piekrastē vēja brāzmas var pastiprināties līdz 12-14 metriem sekundē. Arī Rīgā diena būs apmākusies un pelēcīga. Ik pa brīdim ir gaidāms lietus, brīžiem līs arī stipri, bet vakarpusē nokrišņi mitēsies un gaisa temperatūra galvaspilsētā sasniegs plus 18 grādus. Tālākajās dienās nokrišņu kļūs nedaudz mazāk, tomēr vietām vēl ir gaidāms īslaicīgs lietus. Gaisa temperatūra naktī uz otrdienu būs plus 11, plus 17 grādi. Lielākā nokrišņa iespējamība gaidāma valsts austrumos, bet dienā tātad vietām uzlīs un gaisa iesils līdz 21, 24 grādiem. Trešdien plus 10, plus 15 grādi naktī, bet dienā gaisa iesils līdz 21, 25 grādiem. Un šī brīža prognoze liecina, ka ceturtdiena un piektdiena varētu būt šīs nedēļas siltākās dienas, kad termometrs stabiņš sasniedz arī plus 28, plus 30 grādu atzīmi. Bet brīvdienās gan atkal jau kļūs vēsāks, jo Latvijas teritorijas šķērsos augstā atmosfēras fronte. Bet vēl pavisam īsi par to, kāda ir ūdens temperatūra. Ūdens temperatūra upēs un ezeros Latvijā svārstās no plus 16 līdz plus 22 grādiem, bet Baltijas jūrā un Rīgas līcī ūdens temperatūra ir ap plus 19, plus 22 grādiem.